Yarık sıfır. Dalo, deniveta. Labdien! Nu tā, ļoti liels prieks. Es uzsāku tādu wow ideju. Ja? Aicinu dažādus cilvēkus strādāt dažādās kompānijās, jo es arī tagad strādāju internetā, un man interesē tieši tas ceļš, kā cilvēki nonākuši ir pirmkārt līdz MLM. Ja? Vai tas nebiedināja savā laikā, jo, zini, kā agrāk tu teici, vai dieniņā, kas tik tur nebija. Ja? Un tāpat tās tagad ir internets. Ja? Kāds ir tas tavs ceļš? Kā tu līdz tam nonāci? Nu, tas ceļš man bija diezgan tā, es gribēju vienkārši bēgt no kaut kā, ja? Teiksim tā, bija tas Covid laiks, un man ir divi mazi bērni, un viņiem bija tās pašmācības no mājām, ja? Un tas ir kaut kas ar kaut ko, ka tev savus bērns ir jāmāca. Vai jāliek viņam sēdēt pie datora, ko viņš negrib darīt, ja? Un neklausa tevi arī. Un tad es domāju, nē, man ir kaut kas jādara tāds. Un tad es šķirstīju Facebook un uzgāju uz meiteni, savu līderi, ja, kas man tagadējā, manā kompānijā līdere. Viņa vienkārši aicināja cilvēkus ceļot. Ceļot, nevis strādāt, bet ceļot. Un es domāju, nu kāpēc nē? Nu vienreiz gadā atļauties, ja es nevaru, aizbraukšu, ja man aicina, ko ne? Nu, pieteicos, viņa teica, tur tādi produkti, un tā, es domāju, nu tik smuka meitene, gan jau, ka viņa no tiem produktiem tik smuki ir. Un es domāju, es arī viņas pamēģināšu. Zini, nenošāvu garām. Jo, ja tagad skatās, kāda es biju 1,5 gadu atpakaļ un kāda esmu tagad, tad, nu jā, viss ir kārtībā, produkti strādā, tiešām viss notiek, un tā es nokļuvu kompānijā FM, Jā, ja? es FM zinu šo World, kompāniju. Jā, ļoti un labi. Labi produkti. ļoti, ļoti feini, viss man sanāca, man ir ļoti ideāls līderis, ja? Viņa man palīdzēja no A līdz Z, saucās tā kā no maza bērna, viņa izaudzēja tādu lielāku jau pusaudzi, pusaudzi un pusaudzi. Un tāpēc tā, tas ir mans ceļš, kā es tur nokļuvu. Un ārā no turienes man tagad ar raķetu neizšaus. Un tas man patīk. Tas man patīk, jā. Bet nu, tomēr tātad tev tas ir tā kā pirmā kompānija, ar kuru tu sāki strādāt. Jā, līdz tam es zināju, kaut kur dzirdēju kaut kādi bitkoini, tur vēl tur Wow. kaut kas, tur baigās naudas internetā, bet es domāju, nu ne jau man ar manu tur prātiņu, blondu galvu kaut ko vispār internetā. Tas taču ir tikai izglītotiem. Domāju, labi, te kaut kas, un es vispār nenācu, kā es teicu, es nenācu strādāt, es nācu uz Uz to produktu, produktu, ja? es... Jā, es nācu pamēģināt, nopirkt un palietot. Vīrs man arī vēl teica, tu neko nezaudē, no kungs, tur reģistrācija pa velti, nopirks vienu šampūnu, vienu tušu, pamēģinās, zinās, vai labs vai ne. Nu ja. Un tā es tiku iekšā, un es sāku piedāvāt draugiem, un draugi, o jā, sāku Baigla. piedāvāt vitamīnus vīram, redz, ka tas strādā. Nu ko, nu strādāšu. Un tad man pajautāja, kā tu domā, cik tu nopelnīsi, cik būtu tas, cik tu gribētu nopelnīt. Un par to es tagad katru dienu no rīta smejos, ka es teicu, nu, ja es atpelnīšu atpakaļ 50 mārciņas vismaz izdevumiem, tad Ah, tas ok, bija tas tavs tad starts, būs ja? ok. Aha. Jā, un tad man tā līdere teica, tu pa šitiem 50 pēc 2 mēnešu smiesies kutināta. Tāds ir, es teiktu, katru rīta smejos par to. Nē, nu, bet redzi, es tagad esmu sapratusi, es kaut kā agrāk līdz tam nebiju aizdomājusies, bet tagad es vien vairāk saprotu, ka patiesībā cilvēki ir, vai nu viņi ir iedzīti stūrī, vai nu tiešām viena liela daļa. Viņiem ir bailes īstenībā no lielām naudas summām. Viņiem ir bailes viņas Tieši skaļi nosaukt. Ja? tā, viņi nezin, kur viņas iztērēt. Ja jūs Jā. tagad pajautāsiet 1000 cilvēkiem, ja tev iedos miljoni, kur tu viņu tērēs, viņš jau Viņi nezin, nezin. kur. Jā, viņi nezin, Un kur. tie ir tie, kas iet uz darbu un strādā. Bet tie, kas zin, kur to naudu nolikt, tie visi ir internetā.
Jā, lielākā daļa. Es, starp citu, ļoti ilgi vēroju to interneta pasauli, jo es biju pirms tam diezgan ilgi nostrādājis uz zemes. Nu, arī multilevel mārketingā. Un man ļoti patika, nu, kā lai saka, ja tu vienreiz to augli, to aizliet, to esi apēdis, jo viss teica, vai tur bez maz sekta, kur tu esi ielīdusi, nu, tā gan. Un tajā laikā man vīrs ar tādu smaidu teica, nu, tā gan baigā biznesmeni. Nu, zini, kā tajos laikos, 20 gadu atpakaļ. Un es tā sev tādu sevi sapurināju, domāju, nu, biznesmeni, ne biznesmeni, bet, nu, es taču varu arī tā kā tur tie rīdzinieki. Es jau biju, nu, skaitījos lauku meitene tomēr, jā, kaut gan no līgatnes, bet vienalga. Bet es vairāk tā kā strādāju uz alūksnes, gal uz gulbens pusi. Man tā puse bija arī kā menedžerē, jā. Nu, un tad tur es arī sāku ar to mārketingu. Un tajā laikā es sajūtu, jā, ka tas ir forši, tas mārketings man ļoti patika. Bet tad, kad es atbraucu uz Angliju, tad es tā, nu, valodas nebija, jā, nu, ko tu te gāzīsi te Anglijā. Es teicu, o, nē, kāds mārketings, nē, vairs nē, nekad, jā, pietiek. Paprobēju, papriecājos, pietiek, jā. Nu, zini, kā saka, nesaki nekad, nē, nekad, jā. Un es sāku pēc kāda laika, jau sāku, tā kā sāku pētīt, kā tie cilvēki strādā tajā internetā. Jo tas internets jau labu laiku atpakaļ tā sākās. Nu, un tā vērojot gultā, jau nekas tur īpaši arī nemainās. Nu, tu tā skaties, tur vienam baigi labi, bet vien es sapratu, ka internetā ir liela nauda. Liela nauda. Un viņu paņemt nav nemaz tik grūti, tik ir jāzina, kur rakt, kā saka. Nu, lūk, tā es arī sāku meklēt lēnām, jā, kompāniju, ar ko es varētu atkal sākt strādāt. Tieši man bija mērķis mārketings, jā. Un jā, tā, nu, tagad ir vairāk kā gads, kad es esmu tā sevi mazliet tajā visā ielikusi. Un, nu, tagad man jāsaka tā, kā tu teici, ka man vairs ārā nevarēs dabūt. Jā. Tas ir tas, kas īstenībā man vislabāk patīk, ja godīgi runājam. Nu, tā ir tāda, kā man kādreiz teica, Iveta, lietas uz tiesībām. Es teicu, nē, man nevajag, man reku vīrs ir viens, es varu dēlam paprasīt, man aizved, man nekad neatsaka. Tas Jā. pats ir ar internetu, tā ir brīvība. Tu guli, cik tu gribi, tu dari, kā tev patīk. Tu brauc atvaļinājumā, kur gribi, paņem savu telefonu, strādā. Tev nevajag iet un lūgties priekšniekam, vai es nevaru dabūt 2 nedēļas. Nē, mums nevar 2 nedēļas. Jā. Vasar, visi tagad bizī jāstrādā. Un tā tev paiet gar degunu un viss tev atvaļinājums. Ziemā lūdzu ņem. A, kur es gribu ziemā? Man nevajag ziemā. Ja? Nu, Nu jā. tā kā es varu pati sev regulēt tā, kā es gribu, un es esmu to sapratusi. Es nemelošu, es vēl joprojām eju uz viesnīcu no tā viedokļa, ka es esmu atbildīga par tiem, ko es esmu pieradinājusi. Ja? Tas Aha. pats ir šajā FM kompānijā. Es esmu atbildīga par tiem, kas strādā zem Ar manim. tevi. Ja? Un tur es uztaisīju viesnīcā savu stafu, un kad es meitenēm saku, es eju prom, te būs cita meitene un tā, visi uzreiz nolaiž degunus, kā tā var. Es saku, ok, es nākšu 3 reizes nedēļā, jums palīdzēšu un ar jums te būšu. Jā. Un tas ir tas faktors, kad es esmu pieradusi pie tām meitenēm. Protams, viss tur ir apnicis, bet es eju. Es eju, es daru tur kaut ko lēnītēm, drusciņ, drusciņ, bet mans pamatdarbs šobrīd ir internets. Jā, starp citu, man liekas, ka tieši laikam jau tas Covid laiks bija tas, kas ļoti daudzus tā kā nolika uz tām bremzēm, ka tu nevarēji neko citu darīt, kā strādāt no mājām. Un man liekas, ka tieši tas tajā mirklī iedeva to redzējumu, kad var strādāt savādāk, ka nav jāiet obligāti no rīta uz darbu jāskrien, bet tu vari saplānot un darīt no mājām. Un tagad man, pieņemsim, arī manā komandā ir ļoti daudz tādu cilvēku, kas nekad nav strādājuši ne ar multilevel mārketingu, ne internetā. Viņiem tas viss ir pilnīgi svešs, pilnīgi jauns. Ja. Viņi saka, Sārm, ja tu man varētu to visu iemācīt, ko tu māki, es saku, mīļais cilvēks, es jau arī neko daudz nemāku. Es vienkārši to lēnām eju cauri, mēs vienkārši reizē mācāmies. Ja? Bet nu, es to daru intensīvi, jo es tiešām arī dotā momentā strādāju tikai internetā. Ja? Man vairs nav, jo vienkārši veselība neļauj. Ja? Nu, tā tad ir, es atkal nevaru nosēdēt uz vietas, tad es esmu pagalām. Man tā kā mamīte kādreiz teica, kamēr tu kusties, tikmēr tu dzīvo.
Ja? Nu, Tā es tas pilnīgi arī ir, piekrītu. un jo vecāki mēs paliekam, jo vairāk vajag kustēties, lai neiesēdētos. Arī jauns, ja viņš apsēžās, Jā. ne pa jokam, ir šitie joki tajā Facebookā un TikTokā, kas jau tā kā TikTokā pavadījis laiku un pusdienas ir sadeguši. Tāpēc, ka tu jau nemani, ka tas laiks tur aiziet. Tāpēc Tā iesēdusies visa un mūsu sēž, dzīve ir ja? aizskrējusi. Tāpēc, nu. Es bieži draugiem saku, tā, es nevaru saprast, kurš man ir nospēris 30 gadus no dzīves. Iedomājieties, es atceros bērns, apmēram tā kā vēl skolā gāja, ja? Nu, tā kā sāka iet skolā. Un tad jau tie gadi sāka tik ļoti ātri skriet. Tad es sāku strādāt jau Rīgā, tad es skrēju atpakaļ uz māju, galvu pa kaklu, ģimeni, māja, darbs, vēl multilevel mārketings, vēl zemnieku saimniecība. Ja? Un visu paspēja, saproti, visu izdarīja. Ja? Tā kā nu, atbraucu te uz Angliju un iesēdos tā kā tāda kūka, ja? Un uz darbu, no darba mājā, es esmu piekususi, man nekas vairs nepatīk, ja? Un tagad viss ir kārtībā, ja? Vairs tev nav ne veselības problēma, nekā tu dari, tad, kad cik tu gribi, ja? Un jo tu vairāk dari, jo vairāk gribās, vod, kas ir interesanti. Jā, protams, es piekrītu. Šeit tu atnāc un tev, nu, tā kā uz darbu no rīta piecelies, tev pašam sev jāsastāda plāns. 8 stundu darba vietā, tur atnāc, tur tev menedžers pasaka, tev šitas jādara, ja? Jā. Šeit tev pašam ir jāsaprot, ka no rīta tev ir rīta kafija, pusdienās tev ir tas, līdz tam tev jāizdara tas, un tad ir bērnu mājās, tev jādara tas un tas. Protams, šeit arī jāplāno, bet tikai pašam. Pašam priekš sevis, jā. Nu, saki, pieņemsim, varbūt kas tev, nu, tomēr taču kaut kas bija tāds, kas, tā kā tu sāki tikko, kas tevi biedināja, varbūt, kas bija tas, kas tā kā bišku atturēja, kad vai man izdosies, vai man neizdosies, kas bija tieši tas process, kas tev tā kā, nu, tomēr bišīt radīja tā kā uztraukumu. Man tā kā, zini, pa cik jau, nu, kā jau mēs teicām, ka mēs strādājam no aldziņas līdz aldziņai, tas pats jau ir Anglijā. Nav nekas te savādāks, mēs Jā. ar lāpstu negrābjam, ja? Un tam man bija bail, kad tik man te neierauj kaut kur, un neatņem man to pēdējo, kas man ir tos 1200, Jā. jo es jau esmu tāds cilvēks, kuru ievelk, o, tev tas jānopērk, šitas, tas, un es tik kā Tāpēc, ja. grāmatu, vajag vai nevajag. Tāpat man var piedāvāt 10 plānus kaut kādas, es piegrābšos un pēc tam sēdēšu un domāšu, ko es tas piegrābusies, es eju uz veikalu pēc maizītes un nāku mājās ar 3 tīkliņus. Pilnu Jā, un man vīrs saka, nu, maizi nopirka. Es saku, oh, es aizmirsu maizi. Jā, nu, tieši tas. Tā kā, zini, ir tas, kad man bija bail pazaudēt to Kas tev manu ir? Kas tev surgrūti ir? nopelnīto, ja? Un ļoti grūti bija noticēt tam, kad tu ieliksi te 30 un saņemsi 50. Jā. Man neviens nesolīja, kad, o, tu saņem, nu, ieliksi 100, tu dabūsi Jā. 1000. Man teica tā, nu, tev taču būs tas produktiņš, tev taču būs tā viens marža, viens tas, tu pamēģināsi, piedāvāsi. Es teicu, nu, bet vai var, es iesākšu ar 50. Jā, var. Tajā nedēļā es iztērēju 600. Iesāku viņai 50. Vīrs man saka, atkal kaut kas noģinkstēja. Es saku, kā, ko? Viņš saka, no bankas kaut kas nogāja. Nākamā dienā jau divreiz noģinkstēja. Es saku, nu, neņem galvā. Gan jau pieradīsi, ja? Ja, man bija bail, ka es pazaudēšu lielu naudu, ka ir kaut kādi aferisti, kaut kāda piramīda, mani čordzin, kur ievilks un Jā, nezin, ko ar mani izdarīs, bet tikai tā nauda bija tas, kas mani biedināja, ja? es domāju, ka man vēl tagad daudzi, ka es satieku draugus, ja, vai bijušos darba kolēģus, viņi prasa, Sarma, kur tu tagad strādā? Es saku, nu kā, tu taču zini, es teicu, ka es pārēju uz internetu. Viņi saka, tu jokojies? Es saku, nē, es nemaz nejokojos. Viņi saka, bet kā tu izdzīvo? Es saku, nu kā es izdzīvoju? Nu kā tu domā, ka es tajā internetā strādāju un neko nenopelnu? Nu,
Tas pats darbs, tā ir pilnīgi cita profesija. Es tam nestāvu, nefasēju kartiņas aplokstēs, bet es runāju ar cilvēkiem. Darbs ir tāds pats, ja es taču laiku iegūstu vēl vairāk. Es saku, kāpēc es nenopelnīju? Es saku, un ja es te pelnīju 1200, tad tagad man ir 1600. Es saku, un man mērķi ir daudz vairāk, ja tā kā jebkurā gadījumā. Tā kā, nu jā, man te tagad viens. Zvanais, atvainojos. Nu, tā kā, jā, man arī bija no sākuma tas diskomforts, kad ot, es pazaudēšu tos 1200 pounds, ja tev mēnesī kaut kā nedēļā kaut kā 300-400 ienāk, ja, tu tā kā jūties jau, nu, ka tu esi tā kā, nu, jau upa kovernīs, ja. Un, Jā. protams, pagājušajā vasarā braucu uz Latviju ar trīcošām rokām, jo es zinu, ka man ir jāņem mašīna, man vajadzēs degvielai, man vajadzēs ēšanai, man vajadzēs visam. Nu, tagad meita ir Latvijā, tātad vairs nebija jādomā, kur dzīvosi, ja bija kur palikt, bet vienalga tam visam. Vēl plusā bija jābrauc pus Latviju, seminārs jāuztais, un tā bija tā ārprāts. Es tiešām, es varēšu, man sanāks tam visam, ja? Un tad vēl meita teica, mam, tu visu laiku saki, tev naudas nav, bet tu visu laiku kaut ko pērc. Es tāpēc jau domāju, ha-ha, ievēroju gan, ka es kaut ko pērku, ja? Tā kā, jā, laikam jau ir tas, jā, ka mēs sajūtam, ka mēs varam, un tur tas gandarījums, ka tev izdodas kaut ko arī izdarīt, ja, savādāk. Jā, un pat zini, un pat nav svarīgi, cik Jā. vot atnāk atpakaļ, kaut vai tie ir 10, 12, 15 dolāri, atnāk atpakaļ, tu jau tā sanāk, aha, vēl man jāmācās viņus izvadīt, ja es Jā. viņus tagad izvadīšu, aha, tad te viss strādā, ja, un nu pat mēs šodien runājām ar manu komandas, nu jau jāsaka līderi, ja, ar Ilzīti, ja, un jā, mēs sapratām, ka šitā lieta drīz rulēs. Jā, viņa rulēs, meitenes. Es jau tev taisnu gribēju arī prasīt, ot, kā tu domā pati ot, tā internetā, nu, jebkurā projektā, arī tajā pašā veikalā, tajā pašā viesnīcā, ja nav cilvēku, biznesa apstājās taču, vai ne? Nu, nav. Ja, Cauri nekā nav. ja tev uz viesnīcu cilvēku nebrauks, a, ko tu tur tīrīsi, ko tu tur skatīsies pēc kā tev jau, jo, tev ir brīvdienas, ja? Tieši Tieši tāpatās tā. ir jebkurā projektā, vai tas ir FM, vai tas ir Oriflames, vai tas ir, es nezinu, Duolives, vai tas ir kāds būdams, ir jābūt cilvēkiem, un cilvēkiem visvairāk bailes ir, ka viņš neatradīs tos cilvēkus, jo pirmais teikums ir, a, kur es dabūšu cilvēkus? Nu, varētu padomāt, ka mēs dzīvojam uz neapdzīvotas salas. Varētu padomāt tā, vai ne? Bet tajā pašā laikā, kā tu skaties, ja mēs strādājam internetā, vai tāda sistēma, ka tu vari tomēr sākt meklēt tos cilvēkus no interneta, tādus, kas jau kaut ko meklē, vai viņa palīdz darboties, vai viņa ir vajadzīga? Visnotaļ es zinu, ka viņi ir vajadzīgi, ja bez komandas tu esi nulle, un tas ir skaidrs. Ja tev nav savi tur 30 tūkstoši kaut kur no kaut kurienes ienāk, Jā. jebkurā tīkla mārketingā, tu esi nulle, ja, jo ja tev nestrādā apakšā zem tevis 5, 6, nu tu esi nulle, ja, ar tos 5, 6 sameklēt reāli, kuri strādās, tā uz ielas pieejot diezin vai. Diezin vai. Es tev varu pateikt, pavisam godīgi, man ir pāri 200 cilvēkiem pieregistrēti, un četri no viņiem strādā ļoti labi. Četri, ja? Jā, Un man ir tāds tāpēc, pats tieši tāpēc pieredze. es meklēju šādu pašu instrumentu, kā jau es esmu atradusi, paldies Ingai, ja, ka tādu instrumentu, kur tu vari mācīties, tu vari iegūt, un lai viņa tā kompānija pazūd pēc 2 gadi, man Jā. tas īsti neuztrauc, jo neviens no šejienes man neizsitīs to, ko Kaut es ko tagad tas piemācīties. iemācīsies. Ja, Tā te bijis citu kaut vai būs servisu un cita mācējis, kompānija, jā. bet es jau būšu iemācījusies to darīt, kā man jādara. Jā, tas ir ar tiem instrumentiem. Es savā laikā nopirku, tā kad es tikko sapratu, ka jā, varētu internetā strādāt. Un nāca visi tie interesantie, kur tu varēji pārdot kursus, visu kaut ko, jā.
Un viņi visi piedāvāja tās arī saucamās automatizētās sistēmas, ja, tos botus vai izsūtīšanas instrumentus, servisus. Par viņiem visiem bija ikmēneša maksa pirmkārt, otrkārt es par viņu samaksāju $600 tajā laikā. Un tajā laikā man tā angļu valoda nebija nemaz tik stipra, vai ne? Un tad es viņu paņēmu, es viņu nemācīju uzstādīt. Un man nevienam vairs tas neinteresē, jo tu viņu biji nopirkusi. Tu to kursu biji pabeigusi, instrumentu biji nopirkusi, un nevienam gar tevīm nebija darīšanas. Tāpēc, ka nebija tā multilevel sistēma apakšā. Jo man dotā momentā, ja man ienāk instrumentā apakšā cilvēks, ir sevišķi no citas kompānijas, tad es nezinu, es sēdēšu caurām naktīm, kamēr es izbūšos cauri, kā uztaisīt caur tādu konstruktoru, piemēram, botu. Jo man arī pašai tas ļoti interesē, ja, jo man, es arī savā laikā, kāpēc es līdz tam nonācu, kad ir vajadzīgs instruments, jo mums arī pietrūka cilvēku. Draugi beidzās, paziņas beidzās un projekts stāv, kaut ko gaida, bet projekts ir foršs un super, ja, bet nav cilvēku, nav ko piesaistīt. Ja. Nu, līdz ar to arī līdz tam nonācām. Un otrs, kur es saskāros arī, es strādāju vēl vienā projektā, ļoti nopietnā sociālās komercijas projektā. Un pagājušajā decembrī arī piedāvāja mums botu pa 500 eiro. Un dotā momentā viņš jau īsti nestrādā. Tie, kas nopirka viņu, protams, ar ļoti lielu mērķi, ka viņš strādās gan caur Google, gan caur YouTube, viņš meklēs cilvēkus, viņš izsūtīs. Viss izskatījās tā ļoti forši. Viss tā kā vajag, nu tā kā no grāmatas, ja. Bet tad, kad cilvēki dabūja, es toreiz nenopirku, es jau tā kā meklēju kaut ko šāda veida caur Telegramu, ja. Un tie, kas nopirka vienu lielu daļu, tā arī viņu nav iemācījušies palaist, jo viņam vēl tagad dotā momentā nestrādā tā sistēma tā, kā viņi ir plānoti. Līdz ar to tu esi nopircis decembrī, tagad jau ir aprīlis, un tev tas instruments vēl nestrādā, ja. Tad šitien salīdzinoši cenu ziņā, es saku, tas ir vispār unikums, ja? Viņš ir salīdzinoši lēts, ja? Plusā tev ļauj tā sistēma apakšā nopelnīt viņu ļoti ātri atpakaļ to naudu, un tu viņu esi saņēmis pa brīvu. Un vēl tu vari visam tam savam reklāmas budžetam sapelnīt iekšā bonusus, ja? Un tev no Tieši tā. kabatas nav jāņem ārā. Un tad es varu reklamēt tā vienalga, vienu projektu, divus vai trīs. Mums, tas te mūsu līderis vienmēr saka tā, viņš saka tā, visgrūtākais ir biznesa numur viens, viņš saka. Un pēc tam jau otrais, trešais, ceturtais, piektais, viņš saka, tas jau iet jau tā kā, nu, kā riten, kad tu brauc, ja. Jā, tieši Un tā. es zinu, es no sākuma domāju, no ārprāts, kā tu vari pieciem biznesiem tikt galā, bet pareizi tā ir. Ir sevišķi, ja tev ir automatizēta sistēma. Tu reklamē vienu, tu reklamē otru, tu reklamē otru, trešo, ja? Bet tu to nedari pats vairs ar savu roku. Tev ir tā Tieši tā. sistēma, tev ir instruments, kas tavā vietā to darbiņu izdara. Jā, paliek tie 20% cilvēciskais faktors. Jā, tev Kur? jāsazinās ar cilvēkiem Jā. un jārunā ar viņiem un jāstāsta tik un tā. Nu, bet par ko tad tev maksā? Protams, ka tu nevari Ar to tavu gulēt, muti. ēst sēkliņas un gaidīt, kad man tā nauda nāks. Nē, nu Tas nebūtu ir jau slikti. no tā TikToka, ja, kur es vakar paskatījos. Ja, pierakstījos džimā jau 3 mēneši atpakaļ, ēd kūku. Nekas nenotiek. Iešu rīt, noskaidrošu, kas notiek. Kas paliek Nu, man? es paliek, kāpēc es netievēju, ja? Kur mana Sēž nauda? gaida, pierakstījās. Nu, tā ir mums te pierakstās. Un... Jā. Tā kā jā. Ko tu ieteiktu tiesim tiem cilvēkiem, kas vēro un kas nevar saņemties? It kā gribās, nu zini, kā saka, i hočice i koļice, ja? Tā kā gribās, bet tā kā bailes. Jā, pirmkārt, jau es saku, ka vajag darīt. Bez darīšanas nekas nebūs. Cik ilgi tu teiksi, baidos, tik ilgi tu baidīsies. Ja? Kamēr tu nepagaršos, tāpat tu redzi veikalā kūku, garšīgi izskatās. Kamēr tu viņu nepagaršosi, man tante Sarmīte vai tante Inga man nepateiks, ka viņi ir garšīgi, jo viņām varbūt garšo, A bet tev man ne. nē. Ja, tāpēc arī ar šo pamēģināt, vajag pamēģināt,
Vajag ieguldīt, vajag meklēt kompānijas, kur ir lētāk, vai kur ir bez maksas iekšā ieiešana, ja? Un pamēģināt to produktu un konstatēt, es viņu varu piedāvāt citiem vai nē. Vai tas ir kaut kāds nu, tāds produkts kā IT produkts, vai tas ir reālas dzīves produkts, šampūns, vai viņi tur ir jātiek iekšā, un es arī visiem saviem esmu teikusi, ka ir jātiek iekšā, un tad neatstājiet no saviem līderiem. Spiediet viņiem virsū, ko man darīt, jā, tāpēc, ka līderis, tā. Tas, Jo kurš arī tevi ir bija... uzaicinājis, neatstājiet viņu novārtā. Novārtā, jā. Jo arī, kas man ļoti patīk, piemēram, šī kompānijā, pirmkārt, man arī rītā ir tikšanās tieši ar pašu idejas autoru, ja, redzēs, ko viņš mums izstāstīs, kāpēc tieši IT produkts un kāpēc tieši šāda tipa kompānija savienota ar multilevel marketingu, jo viņi savā būtībā saka, ka viņiem ir mērķis tātad izveidot kompāniju, kura ir spējīga dzīvot ilgstoši. Ja? Tātad likt klāt, zin, jaunus, jo attīstās jau šīs tehnoloģijas ļoti strauji. Ja šodien mums šitais viss ir vau, kas mums ir iedots, tad varbūt pēc 3-4 mēnešiem tur jau būs jau 20 tādu piedāvājumu internetā, saproti? Tā kā, nu, viss iet uz priekšu, jā. Un zin, tas jau ir visur, tas jau ir visur. Vai mēs esam pavārs, vai mēs esam frizieris, tendencēm jāaug līdzi, jā. Tu nevar visu laiku griezt karē un domāt, ka tu būsi topā. Būsi nu, topā. Tieši tā. Nē, nu, kaut gan jā, ir man jau arī tas karē, es nevaru no viņa nekādīgi tikt vaļā. Bet tik un tā jau kaut ko mēģina, viens čipsniņu pakarārā, otru pakarārā, no, sastāvs jā. Īsāku, garāku, tik un tā jau mēģina kaut ko. Nē, nu, man, es jau esmu arī no tiem azartiskajiem cilvēkiem, man patīk izaicinājumi, un vēl lielāks gandarījums ir tad, kad es jūtu, kad es esmu, es esmu izdarījusi, man ir izdevies, ja. Un vēl lielāks skaits man ir, kad man ir komanda, to es tagad sajūtu vēl jo vairāk, kad ir tas prieks, kad var dabūt tai komandai to rezultātu, saproti? O, tur jau ir tas skaits, ne jau tajā, kad, o, man tur tagad parakstījās pirmā līnija 8 cilvēki, o, man tur komandā ir 80 cilvēki. Tas jau nav rādītājs, saproti. Rādītājs ir tas, ka jo vairāk man būs iekšā cilvēki, kas ir atpelnījuši savu to startu, kuriem ir izdevies uztaisīt to botu, kuri man teiks, o jā, man grupa jau ir tur 10 000, man tur katru dienu nāk pa 20 cilvēku, es tik jaudāju zvanīt, un darba daudz, ja, o, tur jau ir tas kaifs, saproti, kad jā, dabūt. Jo saproti, arī ar to, piemēram, kā mēs ar tevi satikāmies, ja, no sākuma, protams, ka bija bailes, man arī šodien Ilzīt prasīja, Ivet, kā tu iesāki? Es saku, es nebiju tik drosmīgi, kā tu. Tu esi karaliene. Tu uzreiz uz 215 parakstījies. Es saku, es iegāju smukjus 15 pačam diju tur. Atgāju tālā. Iegāju uz 50 atkal pačam diju. Es saku, un tā tikai es to 150 pārskaitīju. Es saku, jo man bija bailes vēl joprojām, kā jau mēs runājam, bailes pazaudēt. Ja kaut tā nav liela summa, tik un bet tā vienalga, baila pazaudēt. Bet tā ir nauda, loģiski. Un... Un tāpēc es saku, ka nevajag baidīties, un ja, piemēram, man motivē tas, ka es samaksāju, un man ir visu laiku cilvēks, kas ar mani strādā. Ja nebūtu tu, jā, piemēram, kas ar mums visām strādā un stāsta, būt šitā, tur to, šito nospied, es tam visam jau būtu pielikus punktu pie 50 poundiem. Jā, tāpēc, kad, nu, sorry, pat es tur neko nesaprotu, man liekas, ka tās tehniskās skolas arī sarežģītas, jā, un tulīt mums būs Ilzīte, ir divi cilvēki, kuri nezin valodu, krievu valodu. Nu, es uztaisīju jau latviešu valodā, to pa angļu valodu, tā kā meitenes viss būs, jā, bet, nu, arī ir tā, ka brīžiem ir tāda sajūta, ka tas viss notiek tik ātri. Mums te drīzies, tātad drīz jau brīdina mani, drīzies laiks uz galu. Tas notiek tik ātri, ka tāds sajūt, ka pilnīgi biški pietrūkst laika, ka netiek tam skrējienam bezmaz līdzi, ja? Jo es tā domāju, nu es tā pa mierīgo,
paņemšu, tur uztaisīšu konstruktoru, tur sataisīšu savu grupu, tur to, tur to. Tā man pēkšņi no Latvijas meitenes zvanīja. Mēs neko nesaprotam, ko lai dara. Es saku, nu, man Maksims visu sabakstīja. Viņš saka, kas te mums sabakstīs? Viņš saka, tev kauna nav, tu kaunu neproti, tu piezvani augšai un tev sabaksta. Es saku, tu jau arī vari zvanīt. Viņš saka, nē. Es saku, nu labi, nu tad jau jāķerās ir klāt, nu nav variantu. Tā man te Anglijā vēl ir no Bostonas viena meitene, kas arī ļoti, viņa saka, man vajag, man patīk, man tas viss, un visu laiku mums kaut kā neizdevās viņai atrast. Viņai ļoti labs rezultāts ir pēc čeka. Viņai tiešām ir ļoti labs rezultāts. Viņa arī ienāca uz visiem trijiem līmeņiem. Viņai, man likās, jau ir tuvu pie 1000. Ja? Bet viņai kaut kā nu, neizdodas mums atrast tos, kam interesētu. Ja? Tālāk darīties. Un viņa man šodien zvanīja, saka, Sārma, es šodien pati visu izdarīju, man viss sanāca, viss notika, ja? Es saku, nu, es tev teicu, tā kā, nu, krievi saka, vienkārši tu pa dzelai, neko vairāk, ja? Ja tev Jā, ir es tas, šodien arī jā. Ilzīt man prasa tur, ko man to, es saku, droši baksti man jū, Jā, droši, tu kamēr skaties sabaks. vienu nospied, otru nospied, trešo, skaties, ko viņš tev rāda, tu neko tur vairs sabojāt Las, nevar. vienkārši las. Jo īstenībā, kas ir unikālākais, sistēma ir tik primitīva, ka primitīvāku vairs nevar izdomāt, vienkāršāk. Jo sarežģītas lietas ir ļoti grūti atkārtot. Jo viņi ir vienkāršāk, jo mums ir vienkāršāk viņu atkārtot. Ja? Un protams, jā, jāaiziet vienam cauri, jāizburās, un tad es varu tev pateikt, spied tur un dari šito. Protams, ja? Bet nu, tas ir tas mūsu darbs, mīļā. Tāds ir tas mūsu darbs. Ja? Tad jau labi, Labi. viss tiks cauri. Paldies tev. Jā, Gribu, tev arī. protams, jau Jā, un pateikt tad. tev paldies, ka tev atradās laiks priekš manis un mēs Nē, tā man forši vienmēr atradīsies parunājāmies. laiks, meitenes. Tas īstenībā tas foršākais, ja, kad iepazīstās ar jauniem cilvēkiem un tik foršiem cilvēkiem. Un tas viss mums dod jaunas emocijas, dod super garu stāvokli, ja, jo tu jūti, ka viss notiek, tev viss strādājās. Un mums jau to vairāk, cik te mums dzīvē daudz vajag, ja? Nu, uzkrāso lūpas, Porsche kompānija un uz priekšu. Tā. Labi, pagaidām tā un tad uz sadarbošanos. Pagaidām tā. Atā. Ai, tā.